Six, I think, five. The new one, yeah. The life book, yeah. I've got one copy of the ECR, that's all. The blue one. The blue. Yeah. I'm sure they'll be in a confidence. I think that's what I can do with that, Peter. It's like that's first time, isn't it? Yeah, I'm sure. Kas ir par brīvu? Notāri. Notāri bez maksasnieks padoms par darījumiem. Bet tas ir padoms tikai. Kas notāri ir par raksti? Zini, no tiem pie notāriem. Bet tas ir tikai padoms. Konsultācija ļoti jau pasākums. Pirmā ziņa. Tas ir tieši. Visi notāri, vai kā? Jā, notāri mājaslāk. Jā, notāri, viņi jau zvērināti notāri. Kā nav variantu. Bet tas jau tie ir konsultatīvas. Konsultācijas, jā. Jā, protams. Kas tam svarīgi vajadzīgs? Mēs tā īsti nepaspējām visu to pagājušu reizi. Kas tur vēl būtu jautājumi? Jaņem uz tos, ko tu mēs tas teicu. The date by which we could complete. Probably will be in question. Well, as far as my half of it concerned, depends upon when the house sells. So probably not before June. June. Mēs diskutējam par to noslēgšanas datumu. Jums ir kaut kādi deadline vai kādas latviski saucās? Naudas, teiksim tā, naudas līdz kuram datumam. Jā. Mēs tad tikko kā naudiņi pārskaitīt, mēs tad nododām atslēgas. Nu jā. Jā, un vēlamais tas... Vēlamais termiņš būtu, kas mums ir marts, aprīlis, un darēja uz maijas sākumu. Jā. Vai ne? Tas jau būtu ideāli, jā. Bet... Jo, redz, pa cik ir tas mēnesis, ir tā pašvaldība, jā. Var, varbūt ātrāk, varbūt vēlāk, bet, nu, varētu arī, jā, jā, teiksim... Jā, pašvaldība, pašvaldība ir jāapstipinātas, Domāju, ka varētu līdz, piemēram, kaut kādam tur 29. aprīlim, nu vai kaut kā tā aprīļa beigas, jo tad ir, redz, maijs, un tad jau maijā jau var, jau silts ir, un, nu, vienkārši jau varētu sākt tur normāli izmantot. The other problem is that the referendum, that the British are having a referendum about the EU, and on the 1st of May, or 5th of May, So if they put, well, there's a lot of uncertainty about what's going to happen, but at the moment it looks like they're going to pull out. What's happened now is that the euro, the pound is crashing relative to the euro quite seriously. It's gone from 1.45, it's now 1.21, okay?
And if it continues to go down like it's going down, then I won't want to transfer any money from pounds into euros until after that sorted itself out, which is May. So that probably gives you the same sort of date as well. Mm. Otherwise, I lose a lot of money. Mm. If I transfer 20,000 now, I would lose 4,000 or 5,000 euros. You know, which I don't want to do. So it's a better deal later on, yeah. Well, we don't know for sure, but certainly it'll stabilise after people know. It's all the uncertainty now that people are trading in euros. Mm. It's like just like the Greek thing. Kurš mēs kaut ko saprot, ko viņš saka? Vai sakot, labie jaunumi ir, kad Anglijam ir referendums par izstāšanos no Eiropas Savienības. Tas jau 23. jūnijā. Kurs var atrašanīties? He knows better than you. He knows exact date. 23rd of June, he thinks the referendum is. Well, maybe it is. I don't know. I don't. All I know is that the euro is changing rapidly relative to the pound at the moment. Tas ir super. Tu viņi tieši vasaras saustāvies. I thought it was May. Rītīgi ir pagādi. Paņēmais paltiem tas. Sheets. So I shan't be wanting to lose money on that. Jā, bet viņš runā, ka tāpēc viņš varētu pazaudēt kaut kāds tur līdzekļus tajos visos. Nemieros, bet nu nav jau nekādi lieli līdzekļi. Mēģinu viņu mierināt. Bet cikot viņš gribētu pēc tā. Anyway, I mean, I haven't got any money at the moment to do it, so that it's sort of, you know, until the house sells. Pirmām kārtām mēs gaidām to mājas notirkošanu, kur jau pircējs ir, bet nu tā un vispār dokumenti ir parakstīti, bet nu, kamēr tas viss tā saies kopā, kamēr tur naudiņi iebirs. Jā. Tātad, kā jums šķiet, kur tie, kas tur pa datumiem, jo redz, nu, mums ir svarīgi atkal sākt arī savus darbus, jā, kur mēs ir pavasaris, mums ir arī tāpat jāiegulda līdzekļi, jā, mums tas arī viss ir saistīts. Jā, jā. Nu, tad mēs tā tagad tāpēc domājam. Bet, nu, droši mēs esam tikai pa jūniju beigām. Tad būs taču tiešām viss mūsu sanācis. Bet mēs varam izdomāt kaut kādu pakāpenisko variantu. Pakāpenisko variantu? Šaubīgi. Domāju, tad nosaka vien datumu uz vēzumies. Jā, mēs. Nu jā. Nu tad mēs tiecamies uz jūnu beigām. Tomēr. Un tad tur būs noteikti jautājumi arī. Es pārsimu, viņš nedaudz vēl vakar. Tad tur būs noteikti jautājumi arī par what more we have to think about. Didn't you want to move in and rent it or something? No, they're going to agree on renting now. We have to complete. Tā, kā jūs pilnās seksēm? Pircēji kopā, latviešu valodā. Paldies. Tā, kopā divi. Tā, es to jau paldies. Konta numuri. Konta numuri. Can I have a copy of this? Yeah, please take it. So this is just sort of the first outcast. No, that's the whole lot. Because this is sort of, the payment will be made 3 days after we sign the version. Okay.
what's the penalty for it? Now let's see. I'll just. Do you have a pen? So this is something we don't like, and then we have. Kas tas ir koroborēt? Koroborēt ir reģistrēt, nostrādāt, nesvītrojiet, lūdzu. Al nē, mums jau tad dažreiz jāsmietās, jā. Mēs korporācija ir formulējums, kas ierakstīt civilikumā 37. Tas ir nemainīgs. Nu jā, mēs jau sākām runāt par to datumu, tas jau nebūs. Par kādu datumu? Līdz kuram mēs atmaksāsim. Jo mums jau vēl jāiesniet zemes grāmatā un viss pārējās. Jo gribat maksāt, bet teicam? Pašvaldībā, pareizāk sakot. Jā, protams, jā. Jo mēs izlēmām nekādas nomaslīgumas netaisīt, jā, tāpēc mums jau vēl pašvaldībā jāiesūt visu šitas pirkumus. Un atdevēja piekrīt? Nē, lieta ir tāda, ka viņi nesniedz pašvaldībā, jā, par pirkuma tiesi, par atteikumu pašvaldību piekrīt, jā. Tad tālāk mēs gaidām, kad viņi pārskaita naudu, un tad tiek nostiprināts zemes grāmata, tā kā tas ir parasti pēc visu secību. Viņi ir gatavi samaksāt līdz jūnija beigām, pieņemsim kaut kādu jūnija beigu datumu, jā. Līdz ar to mums tas valkās visu šī epopeja diezgan garu tomēr valkās. Bet pašvaldība jau ir 5 dienu? Viņi izskata vai 5 dienu vai mēnešu. Nu jā, bet Kristi vēl nav saņēmis mājas, notirkošana nav. Viņam vienkārši ir līdzekļu problēma. Tad jūs piekrītat, ka īpašuma tiesības tiek nostiprinātas pircējiem pirms pirkumas un mums samaksas? Nē. Tad, kad būs samaksāts, tad vienkārši mēs nosakām, tad es nezinu, neizlasīju vēl līdz galam, jā, mēs nosakām šo te termiņu, ka tad, kad ir nauda samaksāta, tikai tad var nostiprināt īpašumu tiesības. Nu tā arī tur ierakstīs, nezināju, ka tas tik ļoti ilgs termiņš. Tad ir samaksas punktiņā, tur ir ierakstīts 3 darba dienu laikā. Tātad ne vēlāk kā līdz kuram jūlijam? Jūnijam, jā. Līdz, nu, kaut kāds tur jūnija beigas, 30. jūnijas. Un nostiprinājuma lūkumā tad būs šis te kā pievienotais dokuments iesniegšanai zemes grāmatā maksājumu uzdevumu vai pirkumu sūdzes samaksu. Tā pārsvarā ir, ja ir atliktais maksājums. Par nodošanu, nekustumā īpašumu. Tad, kad ir viss nomaksāts, tad.
Bet te droši vien tad līdz kaut kas vēl jāpierakst klāt, vai ne? Kas tad? Es nezinu. Nu, par ko? Kas tas ir tā ievēlkās, tas viss. Jā, tad to vajadzētu tos datumus te minēt. Well, it says 2 weeks after, say. Mm-hmm. I mean, if you don't do it 2 weeks after, then what happens? Well, they can sue you for breach of contract. Nu, bišķi muļķīgi, ka mēs tā pēkšņi tagad lasām, vai ne? Jā, mierīgi izlasīt. Except that they sue you for breach of contract when you don't pay the money. I don't want to be sued for breach of contract. I don't want that shit. Yeah. Unless you're going to pay my share with the pieces of, you know, your kind of pieces of aid. Mm-hmm. That's right. Yeah. But that puts me in court, defending the pieces of eight system. Yeah. Don't you want to be there? Good place. I feel it might be a laugh. Mm-hmm. I would say that I don't know what I was signing up for. I don't see where this gets you, really. Yeah.
The thing is, they can come after you, you've got nothing, but I've got something, see. So if they come after me, they can get something. That's the problem. See what I mean? You can't sue somebody with nothing. You can sue somebody with something. I'm not going to sign this. It's too dangerous. I've got enough people after my ass over here. Unless you can persuade them to leave it on the basis of that I can pay them in June. Oh, we've got not long distances in 2 weeks' time. Okay, I'll sign it on the basis. It doesn't say that, so you have to change it. She will print you one. Okay. And she you see, I'm putting it in. And she has to print me a copy. So. Yeah, of course. Nu, kāds labojums mēs bija 11. Punktā. Jā. Nu, protams, jā. Tur noteikti vajag būt tam datumam. Tātad pircēju īpašuma tiesības uz šī līguma priekšmetu nostiprināšanas robežu novada zemes grāmatā pēc visa nolīgtās pirkuma summas apmaksas. Pēc apmaksas ietu komats. Kurā tiktu minēts datums, ka nevēlāk. Jā. Kurējot to datumu. Nevēlāk. Kā 30 no 6, 16. Jā. Tas ir tikai tas, kas man paši rakstīsim ar kādu labu sāc kādu parakstu. Ja tur jau minēs pirmajās lapās. Mēs ar Rojā rakstījām visas adreses un kārtīgi. Tas sākumā. Sākumā ir, jā, kad beigās tikai vārds uzlās personas kādu parakstu. Riku ir, jā, Riku ir adreses, jā. Tā arī viss ir, kas turpmāk šajā līgumā sauksies pārdevējai no vienas puses un jūs kā pircēju no otras puses. Viss ir tāpēc sastādījums. Jā,
Tu vienīgi varētu, tad, kad mēs tev sarakstam, pierakstīt arī telefonu numurus un e-pastiņus, lai var atrast to kā. I think it's fine. What? Nothing strange in it. Well, if they put it off to the end of the studio, I'll sign it. Anyway, it's part of your plan to do that. Kas tad? No tā rīta? Tā ir mums palasīt. Jums jāsteidzēt baigi, jā? Nu man. Es no darba tā kā. Uz minūtēm, jā. Fiks esmu izgriezis. Nu tad jāiet viņu pasteidzināt. Jums jau tas noteikti arī vislabāk izdotos. Jums tev un tā. Jā, 11. Reku, taisna orhideja ir. Orhideja cienītāji te mums ir. Jā. Es vēlāk pārzvanīšu, tagad nevaru runāt. Es nevaru tagad runāt, vēlāk pārzvanīšu. Nu jā, labi. Mēs varēsim taisīt vasaras salstāvis. Svinēt. Izumos jābrauc, tad jums ir. Mēs nosvinēsim arī Angļu varoņu darbu, sagrāvjot Eiropas Savienību pie viena. Vai tad viņi izstāsies gan jau, ka paliks? Nē. Chris, what do you think? Will English get out of European Union? I think they might do, yeah. I think they might do. But it's, you know, on the edge. Nu, viņi varētu noviltot visus tos rezultātus, protams. Kā viņi to izdarīja? Tā ir iespējams. Tāds naivums jūsu vecumā. Es domāju, tāds esmu naivs. Es pilnīgi nosargāt. Es domāju, nā, bet tur var vēlēšanās kaut ko tur pačekarēt. Jā, bet ne veseli tālu to šitā valdībā pačekarēt. Es nezinu. Tas taču notiek visu laiku, šeit un visur. Es biju Īrijā, tad, kad bija vienīgais referendums par Lisabonas līgumu. Pirmais. Tad, kad viņi nobalsoja nē Lisabonas līgumu. Es biju pati tur. Un palīdzēju viņiem. Visus izskatīju, kā viņiem tur urnas vēlēšana bija. Un viņas ir vienkārši uz plānu plasmasas figņu, tās urnas. Pa ceļām atkorķē vaļā, iemet, ko vajag, un aizkorķē atkal ar plasmasas figņu ciet. Un sabēd viņus visus projām uz klupējo urnu. Un kaut kā tur tā patās kā pie mums, trīs mēnešus vēlāk visus jāiznīcina. Visu liecību. Nē, es tur nesaglabājas. Tas taču cirks vienkārši. It's moving to America. What? Yeah, it's going to be like an American, one of the states. It's getting heavy on all of the social services and the National Health Service. They're breaking it up. A lot of places. Of course, but we can still save it. I have no desire to. I think they can all drown, as far as I'm concerned. Yeah. Angļu humors. Ļoti nežēlīgi viņi. I can live here, but I live in France. But I still live in England, you know. Viņiem tautas tiesums arī jau ir sabojāts, ļoti nežēlīgs. Tur ir visāds
slepkavības tur iekšā. France is good. Mirstošās jaunavas un kas tur ir. France is great. It's quite nice here, isn't it? Ko viņa teica? Jā, ka tu līdzi iepredzēs to tekstu un saprot, ka jau es šo būtu. Jā. Meliorācija tur ir jātaisa. Tu ir bijis jau no augmeni laikiem, bet tikai, protams, tās bija toreiz koka drenis, un es jau, nu... Koka bija, ne? Tās jā, tur domiņa laika drenāža, drenāža, jā. Un pēc tam jau tur bija padomu laika drenāža. Visi tie lielie grāvi jau tik izrakti sakarā ar to drenāžu. Tā drenāža strādāja līdz brīdim, kamēr tie grāvi sāk kaut kā citi. Nu, un tad, ja, protams, jau es neviena tās trubas netīrī, tad viņi ir apstājusies, bet es domāju, ka tās drenes, kas ir tur ieliktas, viņas jau ir salīdzināšu nāmā. Tās padomju drenes? Padomju laikos, kaut kādā laikā, jā. Kā 30 gadu apakaļ, jau 40. Tās tās malu tādas trubas, droši vien pat 50 gadu. Nē, tik daudz noteikti, nē, jo es to pats redzēju piedzīvoju. Labi, es vēl nestrādāju kolhozā, bet man bija kaut kādā gada 16 varētu būt, nu tas ir 35 gadā. Nu, malu trubai vajadzēja turēt. Tie noteikti ir 50 gadi, vajadzēja būt tā garantijas laiks. Es saku, viņas vienkārši noteikti ir tik sabirušas cita, to grāvu patīrīt, to redzēt, kur tie galie grāvi iekšā. Jā, jā, es ar to līdz tās svinēšu 50 gadi jubilēju. I don't know, she has something to, else to do, obviously. I've got to be away about 2 weeks. Yeah. I've got to pick up my black roots from the page now, so I've got 2. Yeah. But mēs jau paspēsim, tas jau baigi tiks pēc tam notiek. Yeah, it will be fast as soon as she prints the new version out. Supposed to bring some TV people there, so I'm going to get the Hoppus Pie tonight. No, yes, Hoppus Pie. So I said I'd give them to Hoppus Pie for 6, assuming they can't. Yeah. I've got forgotten where the thing is. It's on the first floor, isn't it? Or second floor? Third. Third floor. Right. It's not the same one, it's a bigger one. So you'll be there by seven, isn't it? What? I mean, what's the plan with you? You're going to come at about 6, are you? Or you're not coming? The thing is, the Eva needs to get some money. They have bus for 30. They have bus money. They need bus money. So, no, the problem is that I should be there then. What, you mean at the science academy? Yeah, because the bus goes from there. Oh, I see, alright. Yeah. Oh, I see, okay. Dita? Yeah. Kā jums šķiet, vai ja gadījumā Anglija izstājās no Eiropas Savienības, tāpēc tam tur nevarētu pie nostiprināšanas zemes grāmatā tur kaut kas mainīties? Ļoti labs jautājums. Tāpēc, ka tad uzreiz var gadīties, jo tagad likumdošana par zemēm ir saistībā uz Eiropas Savienības pilsoņiem, kaut arī līgums tiks noslēgts, bet zemes grāmatā jūs nostiprināsiet jau jūlijā reāli. Nu, viņš jau ir arī rezidents te. Jā. Tas jau nav tik sarežģīti. Nu, es vienkārši nezinu, kā ir tā vienkārši likumdošana, kā mainīsies. Jā. Very good question there. Imagine if the referendum says we get out of EU, from which date do they get out of EU?
Tas jau nenotiek referendumu datumā. I don't know. But it has to go through parliament. Tam mēs tam jāiet caur parlamentu. Yeah, never be able. The point, the point is once the decision is made, it will alter, it will, the exchange rate will then settle. Mm. But I think it, once the referendum means that it's won, then there'll be the